tie suņi nav dusmīgi, viņi tā dusmīgi izskatās. Viņi ir greizsirdīgi, jo viņš iet uz pastaigu, ja, bet viņi nesaprot, tad viņi uzreiz paliek greizsirdīgi. Sēdi. Nē, kamer neiespildīs, nedabūsi. Viņš viltnieks arī. Vo, nē. Sēdi. Labs un labdien. Labs malacīts. Nu, dod man ķipiņu. Negrib. Viņš tas ir interesants. Viņam 10 gadi, jā. Un tad viņam ir savas domas par visu to pasakumu. Iesim tālāk, Mero. Why don't we do it in the road? Why don't we do it in the road? Yeah. Why don't we do it in the road? Yeah. Ar suniem un kaķiem es ņemos visu savu mūžu, cik es sev atceros. 10. gadus, kad man bija 10 gadi, tad man bija nopirkts pirms suns, jā, bešķirns sunīts, ar kura mēs apbraukājam visu Padomju Savienību, uz sacensībām, uz komandas sacensībām, uz individuālas sacensībām, un tā saucamais agetbrigādu uzstašanas, jā. Tas bija mans sākums ar dzīvniekiem. 2001. gada tas bija tas pagrieziens, kad mums pilsēta bija tāda neregistrēta patversme Mona Līza, jā, un kad vienā jauka brīdī tā patversmes īpašniece vienkārši atstāja dzīvniekus iekšā telpas un pametuši viņus tur un vairs nenāca un nerūpējas, jā. Un par to mums paziņojas tas ēkas īpašnieks, kā tāda situācija, kā viņš grib pārdot ēku, viņš aizgāja tur pārbaudīt, vai viss ir kārtībā, un ieraudzīja tur voljerus, suņus, kuri attiecīga stāvoklī. Un tad mēs aizbraucām nākamajā dienā ar visu policiju un izņemām šis suņus, sastādījām aktas nepieciešams un atvedām šeit uz Ezermālas 11, tad tas bija Sija Hoetika. Jā. Un kad mēs atvedām šis dzīvniekus, mēs sapratām, ka nu, jā, par viņam jārūpējas tālāk. Cilvēki ir saprātoši, ka patversme funkcionē un dzīvniekus tiešām aprūpē. Mums sākas nenormāli dzīvnieku plūsmas. Patversme nepārtraukti ir aizpildīta līdz pēdējām robežām, jā, un pat pārpildīta. Bet paldies Dievam sabiedrības atbalstai, mums vienmēr ir ar ko viņus paidināt, vienmēr ir priekš viņam līdzekli, lai viņas izarstēt, ja, un vienmēr ir iespēja viņam sniegt to palīdzību un aprūpi, kura ir vajadzīga. Why don't we do it in the road? Why don't we do it in the road? Yeah. Why don't we do it in the road? Yeah. Kad mēs sākām strādāt, atgriezīšos uz 2000. Gada simta sākumā, ja. Tad mēs šeit staigājām katru dienu ar pieraudātajiem acim, ar lakatiņam nepārtraukti, jā, un raudājām pa jebkuru iemeslu, no priekā, no bēdā. Bija ļoti emocionāli grūti. Līdz kādam brīdim mēs sapratām, nu, kā vienkārši mēs sevi dzinām tāda, nu, stūri, ka mēs varam reāli, nu, palikt neveseli, jā, emocionāli nestabili, jā, un tad bija jāmācās nolikt to robežu, jā, un arī no dzīvnieks puses, ja tu tik viņu uztver, kā pieņem viņu sava sirdi, jā, viņš arī uzreiz tev uztver pa saimnieku, un tad pēc tam, kad tu viņam atrod to jaunu ģimeni, viņš nesaprot. Viņš domā, atkal man nodev.
es esmu tik slikts, man atkal nu, cilvēks nodev. Ja? Un tad mēs atrodām to, tādu iespēju, tādu robežu, ka mēs rūpējamies par dzīvniekiem, mēs darām visu, lai viņam būtu labi, spēlējamies, staigājam, aprūpējam, barojam, viss notiek, ja? Bet mēs viņam emocionāla līmeni stāstām, ka mēs neesam viņas saimnieki, ka mēs neesam viņas ģimene, ja? Lai viņš to saprot. Nu, ej, patusē. Kāds uzreiz pie kāciņa, ja? Viņš nesaprot pati kāciņa, viņu nemūk. Ko? Kungs. Ko, draugs, mazais? Jā. Jā. Šodien ielikam viņam pret būs kaklasīgs, tad viņš ļoti apmirāt. Paskaties, kā viņš. Var pafilmēt viņu. Viņš jau sāk, viņš jau pierod, vai ne? Jā, viņš jau pierod, jā, ka viņam kāds šeit viss, viņš jau. Viņš sākumā saprot, viņš nevar saprast, kā kaķi, nu viņš nemūk. Kā tā, kā tā var būt, jā. Suns taču ir mednieks, un nu viņa neviens nemūk. Un tad viņš pēc tam mēģina viņus provocēt. Rēj uz viņam, at te paskatās uz viņu, ko tu rēj. Mums viss ir okei, okay. Mēs nu tevi nebaidāmies. Es saņēmu labu atalgojumu, jā, bet es šī atalgojumu saņēmu kopš es strādāju par mūsu organizācijas valdes priekšsēdētāju. Jā, mēs runājam par atalgojumu, kuru es varētu saņemt, kad es strādātu iekšā ar dzīvniekiem, tad tas nav. Tas ir mans lēmums. Es to darbu daru brīvprātīgi, ilgstoši, un par to es neņemu naudu. Jā. Jo es uzskatu, ka tas ir mans lēmums, ja es tā rīkojos. Un viss vienkārši bez nekādiem īpašiem paskaidrojumiem, vienkārši tas sanāca un viss. Tad tas vispār ir darbs vai tas ir dzīvesveids jau? Nu, sanāca, ka jau dzīvesveids. Jā, jo šī darba viņa ļoti, ļoti ietekmē visu manu dzīvi. Jā, un... Nu jā, bet meitenes, kuri strādā pie mums, protams, viņi strādā par, es uzskatu, labu atalgojumu, bet es uzskatu, ka jābūt vēl labāk atalgojumam, jā, jo darbs ir bistams, sāksim no tā, jā, un ļoti emocionāli un fiziski grūts. No visiem pozīcijiem, kuriem mēs skatāmies, tas ir ļoti grūta darba. Un cilvēki, kuri domā, ka darbs ar dzīvniekiem, tas ir tik viegli, atnāc, pakas viņam aiz ausīti, pačubinā un ar to viss beidzas, nē. Tas ir pirmkārt fiziski smags un netīrs darbs, jo katru dienu notiek tīrīšanas, nepārtraukta tīrīšanas, ja? Un pie visa tā vienalga tas tu vakar pabeidz un rīta tāpat. Ja, un no sākuma, un no sākuma, un no sākuma, ja. Un tas tiešām, ja cilvēki, kuri strādā tādu darbu, viņi mīl dzīvniekus, jo cilvēks, kurš nemīl dzīvniekus, viņš neizturēs šeit nevienu dienu. Why don't we do it in the road? Why don't we do it in the road? Yeah. Why don't we do it in the road? Yeah. Man, piemēram, kā policija zvana, ja. Viņa nabāgi ir tāda, laba nakti, Jāna Dalmātavas kundze, atkal mums tā un šita, jā, mēs nevaram, piemēram, to un to, šeit labi darīsim, tu viņi jau zina, ka es pacelšu tu klausuli, ka es atbildēšu un palīdzēšu. Jā, kurā dienakts laikā? Jā. Neizslēdz telefonu? Nē, visu laiku guļ. Bet tas nogurdina? Nogurdina, bet... ir, saprotiet, bet ir, jebkura brīdi var notikt tāda situācija, kur tiešām vajag mana konsultācija un palīdzība, ka cilvēki, nu, netik galā ar to situāciju, viņi nesaprot, kā pareizi rīkoties. Mamma, atskat telefonu, zvans vēlā naktas stundā, dāls vienkārši saka, jā, labi, mamma, brauc vai... Saka, nē, viņš nu, tāpēc es... Mamma, nu, ko tu dari? Nu, visādi gadījumi, jā, bet viņš saprot, ka tur turēt man bezcerīgi, ja es nolemtu, es to daru, jā. Viss. Bet tāpēc es arī teicu, ka tie gadījumi, kad viņš vienkārši brauc pats, jā, ka viņš, nē, es braukšu, jā, ka viņi vienkārši man žēl, jā, nu tā.
šīta meitenīte nesam atnesta. Bija pārmestā par žogu vienam uzņēmumam viņa iekšā telpas. Un tagad viņa pie mums dzīvojās kopā ar draudzinīti Peti. Jā, Peti, jā. Nu, nerotās tāds naids vispār par cilvēkiem kā tādiem, es nezinu, šitā ikdienā redzot visas tās šausmas. Tad... Man bija vienreiz tāds, nu kā, man, es biju viena momenta novesta līdz tādam stāvoklim. Ja es nopietni ar sevi strādājusi, lai to iznīcinātu no sevi. Jo jāsaprot, ka tas nav visi cilvēki. Tas ir kaut kāda domājama sabiedrības daļa, kuri tā rīkojās. Un ja tu sevi nes tādu sajūtu iekšā, tu pats paliks tik nelaimīgs un depresīvs. Un ar tādu attieksmi tu vienkārši nevar strādāt. Man ļoti paliek savākties dzīvnieki arī, ja, jo viņi dod ļoti, ļoti lielu energetisku ladienu. Vienkārši tu, kad tu pie viņiem ienāc iekšā, viņi tik daudz mīlestības pilnīgi iesit tevi iekšā, ja, ka tā atdeva uzreiz. Why don't we do it in the room? Why don't we do it in the road? Yeah. Why don't we do it in the road? Yeah. Tagad mūsu patvērsme neatbilst tiem prasībām, kurā mēs paši pirms sevi izvirzām. Jo mēs gribam, lai dzīvnieku patvērsme, kura taps Liepājas pilsēta, mēs tagad pie tā ļoti nopietni strādājam, būtu mūsdienīga. Atbilstoši visiem tehniskiem prasībām un jauncelta, nevis rekonstruēts kaut kāds vecs mājas, ja, ar saviem jau problēmiņiem, kuri tur iekšā ir. Ja. Jo dzīvnieka uzturēšana tas ir ļoti specifiska lieta. Un šogad mums jau būs, mēs gaidām ļoti, būs tūkstošais izglābtais dzīvnieks, jā, adaptētais, jā. Cik ilgi jāgaida līdz tam dzīvniekam tūkstošajam? Oi, tā, pagad 986. mums tagad. Jā, nu, 14 paliek. Pareizi. 984. Nu, drīz būs, un tad būs lieli svētki, jā, un tad mēs, protams, aicināsim visus, un mums būs gandrīz ballīte, jā.